Sveiciens video par laulību reģistrēšanai nepieciešamiem dokumentiem. Video būs trīs daļās. Pirmais ir, ja abi no pāri Latvijas pilsoņi, otrais ir viens no pāri Latvijas pilsoņas, otrs Eiropas Savienības pilsoņas, un trešais ir viens no pāri Latvijas pilsoņas, un otrs ir trešās valsts pilsoņas. Pirmais, ja jūs abi divi esat Latvijas pilsoņi, tad laulību dokumenti kārtošana ir ārkārtīgi vienkārši. Jūs varat ierakties dzimtsrakstu nodaļā ar pasēm, būtiski abi divi kopā, un pieteikt laulību reģistrācijai. Ja jūs esat bijuši iepriekš precējušies, jums nav vajadzīgi nekādi dokumenti, jo viss nepieciešamais dzimtsrakstu nodaļai ir viņu reģistros. Vēl ir tāda iespēja jaunums Latvijā no pagājušā gada attālināt dokumentu iesniegšanu. Un izmantojot elektronisko parakstu, tā kā varat izmantot arī šo iespēju, ja jūs abi divi esat Latvijas pilsoņi. Savukārt, ja viens no jums ir Latvijas pilsonis, otrs Eiropas Savienības pilsonis, tad ir mazliet vairāk vajadzīgi dokumenti. Pirmais būtu, tātad tam, kas Latvijas pilsonis, arī tikai pase. Savukārt, Eiropas Savienības pilsonim ir jābūt izziņai par ģimenes stāvokli. Kad, nu, tā ir izziņa par to, ka šis cilvēks nav precējies. Izziņa ir jābūt tulkotai un notariāli apstiprinātai. Ja šī nav pirmā laulība, ir jābūt šķiršanās dokumentiem, kuriem arī ir jābūt tulkotiem un notariāli apstiprinātiem. Arī jābūt pasei, un dokumentus var iesniegt tikai klātienē dzimtsrakstu nodaļā, un nav viņus iespējams iesniegt attālināti. Trešais variants, ja viens no pāri trešās valsts pilsonis ir mazliet sarežģītāks, ir vajadzīga uzturēšanās atļauja vai derīga vīza, ir vajadzīga arī šī pati izziņa par ģimenes stāvokli, tulkota, notariāli apstiprināta un vēl ar apostili. Un ja šī nav pirmā laulība, tad ir vajadzīgi arī dokumenti, šķiršanās dokumenti, kuriem arī ir jābūt tulkotiem, notariāli apstiprinātiem un ar apostili. Nu, lūk, dokumenti nav vienīgais, ka mēs ieteiktu pievērst šeit uzmanību. Vēl ir būtisks faktors, ka dokumentus jūs varat iesniegt 1 līdz 6 mēnešus pirms kāzām. Un citās valstīs pāri saskārušies ar to, ka viņi ārkārtīgi ilgi gaida šos te dokumentus par ģimenes stāvokli. Reizēm tas ir viegli un ātri, tāpat kāds būtu Latvijā, viegli un ātri nokārtojums, bet reizēm šī birokrātijas sistēma ir tāda, ka pāri man to ir gaidījuši ilgāk pat par pusgadu, bijuši satraukušies, kā viņi vispār beigās aprecēsies, un mēģinājuši beigās caur citiem punktiem iet, caur advokātiem, un dažādi meklējušos veidus, kā dabūt šo te dokumentu, jo valsts iestādes saka, ka atsūtīs un nesūta. Ko es ar šo gribēju teikt? Noteikti neatlieciet dokumentu kārtošanu uz pēdējo brīdi. Noteikti neatlieciet. Tiklīdz jūs izlēmiet, ka jūs vēlēsieties precēties, saprotiet pēc cik ilga laika, jo dokumentiem ir derīguma termiņi. Jā, ir jāskatās derīguma termiņi. Un tur ir jāatrod tas vidusceļš starp to laiku, kad jūs iesniegsiet dokumentus laulību reģistrācijai, un starp derīguma termiņu šiem te dokumentiem. Nu, lūk, lai jums veicās! Jums kādi jautājumi droši varat man rakstīt vai zvanīt, centīšos palīdzēt. Jāatzīst, ka dzimtsrakstu nodaļās arī ir ārkārtīgi atsaucīgi darbinieki un palīdzēs un izskaidros jums par nepieciešamiem dokumentiem. Atā!